Latvijas un Lielbritānijas sadarbības projekta gaitā Latvijas regbistiem palīdzēs meklēt klubus apvienotajā karalistē. Savukārt Britu pusu regbistiem ar latviešu saknēm palīdzēs iekļauties Latvijas valstsvienībā. Sadarbība jau līdz šim bijusi sekmīga. Latvijas pieaugušo izlasē spēlējuši brāļi Roberts un Toms Davidsoni. Viņa vectēvs ir latvietis, savukārt viņa tēvs Andrew Davidsons jau palīdzējis trim latviešiem iekļauties Britu komandās. Augstākajā līmenī 4. Spēcīgākās līgas klubā Vardēlu spēlē Toms Asējevs. Mums kopīgai sniegumam nacionālajā izlasē tas būs tikai ieguvums, ka būs vairāk tādi kā es, kas aizbrauks uz Angliju, iegūs pieredzi, būs tajā 30 spēļu sezonā. I've got a group of about at the moment 6 or 7 clubs who are willing to cooperate and take those players who wish to play for a whole season in England and in Scotland. Tikmēr Latvijas valstsvienība turpina gatavoties Eiropas čempionāta cikla spēlē ar Lietuvu. Iepriekšējā spēlē ar kaimiņiem pēc ilgāka pārtraukuma Latvijas komanda Lietuvu pārspēja. Arī šoreiz Sergeja Lisko komanda vēlas tikai un vienīgu uzvaru. Мы должны, как в прошлом матче, когда мы победили их в Риге, мы должны просто выключить довольно быстро игру Литвы. Вот. Я считаю, что мы способны на это. Я очень надеюсь, что самое главное, чтобы мы не допустили собственных ошибок. Arī šoreiz komandai nespēs palīdzēt divi līderi – Saulīti un Baranovs, taču pārējie ir ierindā. Spēle ar Lietuvu šauļos Latvijas izlasēs sestdien 3. pēcpusdienā.